Mūziķis un skandālists Sandis Kjops ziemas spelgonī palicis bez dzeramā ūdens. Liekas tāds viens sīkums, ja kā ūdens, ja, bet līdz ko ūdens nav, tad arī nu, praktiski 30% arī nu, sadzīviskā dzīve, teiksim, tāda aptaisa. Augstais laiks nesaudzē nevienu, un pat pašā Rīgas centrā Bruņinieku ielā ir kāds nams, kura iedzīvotāji palikuši bez ūdens. Visas tualetes ir aizsalušas, ne tikai... Bet pēc tam tu arī parunāsi, visas viņas parunāsi, ja? Nu, runātu, jā, runātu. Runas vīrs, kurš dusmīgs jau palicis bez ūdens, ir šoubiznesā un dzeltenajā presē labi zināmais skandālis Sandis Kjops, kura radošais process notiekot pamatīgi bremzēts. Praktiski, redzēt, nav. Nav, netek. Netek man ūdentiņš, un tā kā es domāju, ka redzēt arī, liekas tāds viens sīkums, ja kā ūdens, ja, bet līdz ko ūdens nav, tad arī nu, praktiski 30% arī nu, sadzīviskā dzīve, teiksim, tāda apstājas uzreiz laiks, vairāk vajadzīgs, lai kaut ko izdarītu, lai kaut vai sataisītos iziet ārā un sāktu kaut ko darīt, tā kā nu, pat nav laika kaut ko ņemties, varbūt, pa studiju un kaut ko tādu. Man tagad ir atkal tāds nostalģija, ja es tagad atceros, kā bija, es nu, pats tā kā arī dzimis aknīstē, ja, nu, kur mums nebija tās labierīcības, ja, kā tagad Rīgā ir, ja, tad arī, nu, tur mēs to ikdienā darījām tā, ja, tas nebija tagad, ja man liekas, nu, labi, kad uz gadus esmu 13-14 tā darīts, ja, nu, tad atkal tas ir noticis te pat Rīgas centrā uz Bruņinieku ielas. Sandis Kjops, bez tā bū. Bez mazai gribētu sakal statistiku, nes kā aknīstē šobrīd ir. Man šķiet, ka tur varētu būt tā situācija krietni labāk nekā tad, kad cienījamais mākslinieks tur darīja tās lietas tā, kā viņš to aprakstīja.